Re, viss ēters ir te! Ja, un tā laikā arī cilvēki tika aicināti atbalstīt ukraiņus ziedojot. Šobrīd esam sazinājušies ar ziedotā LV vadītāju Rūtu Dimantu. Rūta, sveicināt, kāda ir jaunākā informācija, cik līdz šim iedzīvotāji ir saziedojuši ukraiņu atbalstam? Jā, labdien visiem! No ukraiņu atbalstam mēs esam bijuši ļoti tās, un līdz šim tie ir 1,4 miljoni eiro, kas ir tieši iedzīvotāju un uzņēmumu ziedojumi, lai palīdzētu ukraiņu tautai šai karā. Un es gribu pateikt paldies katram, kurš ir nostājies labajā pusē, labā pusē un ar savu attieksmi vakar koncertā un arī ar savu maciņu ir parādījis, kas ir mūsu nostāja. Tas, ko es gribu iedzīvotājiem teikt, ka pirmā palīdzība no mums, no katra Latvijas iedzīvotāja, kurš ir piedalījies, jau ir ceļā, var teikt, mēs esam ar kopā ar aizsardzības ministriju strādājuši pie tā, lai nogādāt 500 tonnas dīzeļdegvielas, kas ir nepieciešams, lai vispār valsts funkcionētu, gan palīdzības transports, gan armijas transports. Tas ir apmēram, teiktu, tā kā dzelzceļa 10 cisternas, kas pašlaik jau ir tuvojās Polijai. Vēl no šīm ziedojumiem mēs atbalstīsim mazas pilsoniskas iniciatīvas ziedotālē birojas, to strādā, cilvēku sazinās, un mēs skatāmies, kā varam atbalstīt. Tātad gaidīsim turpmākos noteikti ziņas, arī informāciju par to, kāda palīdzība būs nepieciešama, un tas aicinājums noteikti cilvēkiem aizvien rūti ir neesiet vienaldzīgi. Es teiktu, jau neesiet vienaldzīgi, sekojiet līdzi sabiedriskajiem mēdījiem par to situāciju, kāda ir Ukrainā un kāda palīdzība ir vajadzīga. Es pieņemu, ka tā situācija var mainīties arī par stundām. Pašlaik, teiksim, bēgļu būs un nav liela, ukraiņas gatava palikt savās mājās un cīnies. Es domāju, ka situācija ir ļoti, ļoti trausla un mēs nevaram pieļaut to, ka tā paliek vienkārši pat ikdienas virsrakstiem un mēs to aizmirstam. Skaidrs, ka ir, tas ir nogurdinoši un sāpīgi, bet tas ir mūsu pienākums palikt kopā ar ukraiņiem. Jā, ziedot LV mājaslapā joprojām var noziedot arī labdarības tālrunis ir atvērts, tā kā katrs, kurš vēl nav to izdarījis, mēs aicinām pievienoties. Liels paldies jums, Rūta. Tātad 1,4 miljonu saziedotīšo nepilnot 3 dienu.